Good morning. It's always an honor to come before you and speak. Tas vienmēr ir pagodinājums nākt jūs priekšā un runāt. I don't know what you were thinking about as you came to church this morning. Es nezinu, par ko jūs domājāt ceļā nākot uz baznīcu šorīt. But unless you were asleep Bet ja vien jūs negulējāt and had your eyes closed, un nebija jūsu acis aizvērts, you couldn't help but see the beauty that's all around you. jūs noteikti nevarējāt nepamanīt to skaistumu, kas visapkārt jūs ieskauj. God's beauty. Dieva skaistumu. Now, scientists will tell you that leaves change their color because of the sugar content and temperature and other things. Zinātnieki mums, protams, paskaidros, ka koku lapas maina savu krāsu, tās satura ķīmisko procesu, kaut kādu cukuru vai kas tur nenotiek tajās lapās, salu ietekmē un vēl visādas lietas. And that does happen. Un tas patiesi tā notiek. But God created that process. Bet Dievs šo procesu ir radījis, ieviesis. Now, if I'd been creating this, Ja es to būtu radījis, I probably would have said, okay, one day the leaves are going to be green, es teiktu, labi, vienā dienā lapas būtu zaļas, and the next day they're going to be black on the ground so we could rake them up. un nākamajā es teiktu, labi, tās lai melnas uz zemes, ka es tās varu pacelt un savākt. But thankfully, Bet pateicoties, God does not think like I think. Dievs nedomā, kā domāju es. Because God causes those things to be a slow change. Dievs to ir iekārtojis kā tādu pakāpenisku lēnu pārmaiņu pilnu procesu. And green doesn't turn to black immediately. Un zaļais nepārto par melno ļoti ātri. It changes to yellow Tas pāriet uz dzeltenu no and sākuma. gold, Zelta, orange and red. oranžā un sarkanā krāsā. And as humans, we're told that those colors are the things that are pleasing to us, the colors that are pleasing. Un cilvēki arī pētnieki teikt, ka tās ir tās krāsas, kas mūs patiesībā ļoti patīk un kas mūs gandarīja ar savu skaistumu. It's wired into us. Tas ir kaut kā ļoti dziļi iesakņots mūsos. And so when we look at nature, we look at what God has created. Un kad mēs skatāmies dabā, mēs uzlūkojam Dievu radīto. We see this beauty. Redzam šo skaistumu. Maybe at one time it was a way when they didn't have calendars and everything else, maybe it was a way for them to prepare to know what season was coming. Varbūt, ka laikos iepriekš, kad nebija kalendāru un cilvēkiem nebija iespējas sekot tam līdz, tas bija kā labs veids, kā cilvēkiem sagatavoties gadu laiku pārmaiņām. But we get to enjoy that beauty. Un mēs varam to visu pat izbaudīt šo skaistumu. Evolutionists will tell you it just happened that way. Evolucionisti teiktu, tas vienkārši tā notika. I can't see it that way. Es to nevaru tādā veidā redzēt un pieņemt. So this week, take time to enjoy this beautiful weather. Tāpēc ņemiet laiku šajā nedēļā un izbaudiet šo skaisto laiku. So before I get into our message this morning, Pirms es pieķeros un pārēju pie šīs dienas vēstījuma, I was talking with Laura yesterday, es ar Lauru runāju vakarā, and she had just been with Anita, un viņa nesen bija pavadījusi kādu brītiņu kopā ar Anetu. and the time is very, very close for Anita to have her second child. Un tas laiks ir ļoti tuvu tam brīdim, kad Anetei ir jālaid pasaulē otro bērniņu. Laura says that all the tests show that it's time for the baby to come. Visi tie rādījumi, tie mērījumi, vai kas tie testi rāda, ka tam laikam ir jābūt, ka tas The bērniņš baby is healthy, bērniņš ir vesels, and they're just waiting. un ka viņi vienkārši gaida. Laura has been through this a few times, Laura arī tam ir gājusi cauri kāds dažs reizes savā dzīvē, and she says it's going to be very quickly. un viņa teica, tas notiks ļoti ātri. So I know what it's going to be, Es zinu, kā tas būs, but I'm not sure if I'm supposed to say, bet es nezinu, vai man to būtu jāsaka. so I'm not going to say. Tāpēc es neteikšu neko. But please Atteikšos. keep her in your prayers this week. Bet lūdzu, paturiet Anetu savās lūkšanās šā nedēļā. So in late August this year, Augusta otrajā pusē šogad a hurricane hit Texas. milzīga viesuļvētra pārsteidza, postīja Teksasu. Now the weathermen name these hurricanes. Un mēs mēdzam dot vārdu šīm viesuļvētrām. And this hurricane was named Harvey.
Un šī viesuļvētra tiks saukt par Hārviju. The hurricanes that hit the United States Šīs viesuļvētras, kas parasti pārsteidzami atnāk, sasniedz Amerikas Savienotās valstis, they usually start off the coast of Africa somewhere. tās parasti iesākas kaut kur pie Āfrikas krastiem. And it can be just a very small disturbance. Un tā var būt kāda neliela maza vētra, kā neliels kaut kāds dabas process tur. Rain will start and small winds. Un kāds neliels lietus iesākas, neliela vēja iesākas. But that area has very warm water. Bet tajā reģionā ir ļoti silti ūdeņi. And as a rotation occurs, Un kad tur notiek zināma rotācija tajā procesā, it starts picking up energy. tā uzņem sevī enerģiju, spēku, jaudu. It picks up the warm water Tā paceļ šo silto karstu ūdeni. and it rotates. Then as the water cools, it goes back down. Un kad tas šādi rotētu paceļās un atkal atdziest, un atkal krīt lejā šis ūdens. And the wind currents start moving it. Un tad vējā šīs plūsmas sāk šo visu ūdens daudzumu virzīt uz priekšu. And as it continues to move toward Texas and the Gulf of Mexico, the water is even warmer. Un kad šajā procesā šis ūdens tiek virzīts tuvāk Teksas piekrastē vai Meksikas līcim, tad kļūst vēl siltāks šis ūdens. We have the Atlantic Ocean on one side, the Pacific Ocean on the other Un side. mums ir Atlantijas okeāns no vienas puses un Klusais okeāns no otras puses. Atlantic Ocean is warmer. Un Atlantijas okeāns ir siltāks. That's why those hurricanes come from that side. Un tāpēc šīs viesuļvētras nāk no Atlantijas okeāna puses. So eventually this hurricane gets into the Gulf of Mexico. Un tad pakāpeniski šī viesuļvētra ienāk, iesteidzās Meksikas līcī. And weathermen can't really forecast exactly where it's going to go. Un They cannot. tad laika prognožu cilvēki nevar precīzi noteikt, kur tieši šī viesuļvētra sasniegs krastu, kurā brīdī vietā. So people have to prepare, but they don't really know if it's going to hit them or not. Cilvēkiem ir jābūt ļoti sagatavotiem. Viņi gan nezina, vai šī viesuļvētra trāpīs tieši viņiem vai kādiem citiem, bet jābūt gataviem. So Hurricane Harvey hit Texas, Un tālūk viesuļvētra Hārvijs sasniedz Teksasu, close to Corpus Christi. tūp pie Corpus Christi pilsētas. And normally, these hurricanes will just move into the land and die out. Un parasti šīs viesuļvētras tā, ieiet teritorijā, jeb sauszemē, un tad arī tur zaudē savu spēku. Because they can't suck up any more water, there's no energy, so it stops. Tāpēc tā nevar vairs sevi uzņemt jaunu ūdeni, tā sāk zaudēt enerģiju un izzūd. But this time, because of other weather patterns, Bet šajā reizē tāpēc, ka bija kādi citi laika apstākļi, the hurricane turned šī viesuļvētra pagriezās and started moving east. un sāka virzīties austrumu virzienā. And it was going right along the coastline. Un tā devās gar krasta līniju. So it was still sucking up this water and dumping this water as rain. Un tāpēc tā joprojām varēja uzņemt ūdeni jaunu un atkal to gāzt lejā. Eventually, the flooding was worse than the wind from the hurricane. Un pakāpeniski, beidzot bija tā, ka nevis tā viesuļvētra ar vējiem, bet drīzāk plūdu draudi bija daudz briesmīgāki nekā paši šie vēja. And so it got to one point around Houston and Beaumont where it was just stationary and it was just dropping tremendous amount of rain. Un tā vietās ar Houstonu un Belmontu notika, ka ūdens vienkārši milzīgā daudzumā nolīja un nokrišņi tik lielā mērā, ka tas radīja šos plūdus. Some places were getting over a meter of water a day. Un kādās vietās ūdens līmenis cēlās par metru diennaktī. That area is a flat area. Un šis reģions ir ļoti līdzens reģions. And so there wasn't as much water able to run off as we would have here where we have hills and things. Un tajā vietā ūdens nevarēja tik strauji aizplūst dēļ šī plakanās apvidus. Tas nav tā kā pie mums, kur ir tā diezgan pakalnains, un tad ūdeņi varētu aizplūst. Tremendous tragedy. Milzīga traģēdija.
77 people so far have died from this flooding. Un no šiem plūdiem, šajos plūdos gāja bojā 77 cilvēki. When a flood comes, Kad plūdi atnāk, it just ruins everything that's in its path. tā plūdi iznīcina jebko, kas ir tās ceļā. This is not just rainwater. Un tur nav tikai lietas ūdens. When it starts flooding, it picks up mud. Un kad sāk šie plūdi celties, tas paņem līdzi arī veidā dubļu zampi, tā var sacīt. Gasoline, Arī degvielas piemaisījumu, oil, eļļas, pesticides, pesticīdi visādi. Sewage that comes up from the ground in the sewage tanks. Kanalizācijas rezervāru šie te saturi. Just destructive in every way. Un vienkārši postoši jebkurā veidā tas, kas tur notiek. So when the water started going down, Un kad ūdeņi sāk kristies, people needed to help. cilvēkiem vajadzēja palīdzību. And our church decided that we would send a group down to help, do what we could do. Un mēs draudzē nolēmām sūtīt zinām cilvēku grupu tur lejā, lai redzētu, ko mēs varam palīdzēt. So there were 4 other guys and myself that went down. Tur bija bez manis vēl kādi 4 vīri, cilvēki, kas devāmies lejā, lai strādātu tur. And I really was not ready for the destruction that I saw. Un es patiesībā nemaz nebiju sagatavots tam postīm apmēram, ko es tur ieraudzīju. By the time I had gotten there, Un ap to laiku, kad mēs tur ieradāmies, people had to take everything out of their house and just throw it out their front yard. cilvēkiem viņi bija jau izvākuši visu savu māju, visu savu iedzīvi un sagāzuši to milzīgā kaudzē turpat mājas priekšā. Carpet, Paklāji, furniture, mēbeles, electrical appliances, elektriskās ierīces, clothes, drēbes, anything that the water touches, jebko, kas ūdens bija aizskāris. you have to throw it away. Tev to bija jāmet ārā. Cars were completely flooded. Mašīnas ir pilnībā ūdenī ieskautas. So we came there, and everything that these people owned Un mēs, kad ieradāmies, kāda lieta, kas šiem cilvēkiem bija piederējusi, was thrown out into their front yard, just ruined. tā vienkārši bija izmesta viņu pagalmu priekšā pilnīgā nelietojamības kārtībā. Then our job was to come in and cut away the walls where there was gypsum or sheetrock and pull out the insulation, and so all of that could dry. Un mūsu darbs bija mājas iekšienē no starpsienām plēst nost apšuvumu, vai tas būtu reģipsis vai kas cits, un plēst ārā šo siltumu izolāciju, lai šīs mājas varētu sākt izžūt. Because you have to get all of that out, or the mold will come because of what was in the water. Un, ja mēs to neizņemtu ārā, tad, protams, ka pelējums iemestos un sabojātu vēl vairāk šīs mājas. And it's a type of mold that will affect your health. Un tas ir tāds pelējuma veids, kas ietekmētu arī veselību. And so these people, all their possessions were out in their front yard. Un tad, lūk, šie cilvēki, viss viņu tas, kas ir piederējis, ir ārā tur mājas priekšā. And now we have to come in with saws and hammers and crowbars and just take everything, off the walls, destroy their house, really. Un tad mēs tur ar āmuriem, ar laužņiem, ar citiem instrumentiem ieradāmies, un mums nācās to visu vēl laust vairāk ārā, vienkārši burtiski postīt viņu māju. It was a very, very hard thing to do. Un tā bija patiesi ļoti, ļoti grūta lieta, ko darīt. Not the labor wasn't that hard, Ne jau tas darbs bija tik grūts, but it was, what do you tell those people? bet gan tas, ko tu gan varētu šiem cilvēkiem pateikt tajā brīdī. How do you give them hope? Kā tu vari viņiem dāvāt cerību šajā posta brīdī? How do you say, oh, it's going to be okay, even though everything you worked for your entire life is rotting out in your front yard? Kā gan tu vari pateikt cilvēkiem vārdus, viss būs labi, ja tajā laikā viss, par ko viņi bija krājuši un ko bija ieguvuši dzīves garumā, tur ārā vienkārši sāk pūt viņu pagalmu priekšā. Some of these people were in very nice homes, Kādi no šiem cilvēkiem dzīvoja ļoti greznās, skaistās mājās, nice cars,
piederēja ļoti jauks mašīnas, skaistas. nice jobs. Bija labi darbi viņiem, As the water started coming up, they had to leave. un kad ūdens sāka līmenis celties, viņiem nācās to visu pamest, And when they come back, un kad viņi atgriezās, they own absolutely nothing. viņiem piederēja pilnīgi nekas. So what am I supposed to say to them? Ko gan es viņiem varētu pateikt tajā brīdī? Most of the people I worked with were Christians. Lielākā daļa cilvēku, ar kuriem kopā es strādāju, bija kristīti cilvēki. That we stayed in a Baptist church. Mēs uzturējāmies vietējā Baptistu baznīcā. They gave us some of their Sunday school rooms to sleep in. Viņi mums dāvāja kādas no savām svētdienas klasēm, kurās gulēt, And they would give us a list of their members who needed help. un viņi mums iedeva sarakstu ar savus draugus locekļiem, kuriem būtu vajadzīga palīdzība, And we would go to those houses. un mēs devāmies uz šīm mājām. Some people were still very much shocked. Daudz cilvēku joprojām bija ļoti tādā, savu veidu šokā par to visu. Some people were mad Kā cilvēki bija dusmīgi par to and visu. angry. Un, jā, apbeidināti, dusmīgi. Some people were just anxious to let's get going and get it repaired and get things back to normal. Kādi cilvēki atkal bija apņēmības pilni, ar tādu apņemšanos, labi ķeramies klāt, atkal to visu savaram kārtībā. So that event affected me greatly. Šis notikums mani personīgi ietekmē lielā mērā. I got to thinking about floods and things that happen in our life. Un tad man tas viss liek domāt par lietām vai par plūdiem savu veidu, kas var notikt mūsu dzīvēs. And I started looking for concrete promises and answers, solid promises and answers. Un tad es sāku lūkoties pēc kādiem nopietniem, pamatīgiem apsolījumiem, kas ir Dieva vārdā. I found an article that helped me with my thinking. Un es atradu kādu rakstu, kas palīdzēja man šajā domu procesā. And so today I want to give you 7 things to remember Un tāpēc es šodien vēlētos dot 7 lietas, ko atcerēties. when floods come into your life. Kad plūdi piemeklē jūsu dzīvi. It could be a literal flood. Tie var būt burtiski plūdi. Some of these people probably didn't really believe in the story of the flood in Genesis. Varbūt ir kādi no šiem cilvēkiem, kas tur bija, pat burtiski neticēja tam Bībeles vēstījumam par Noas plūdiem pirmajā Mūzes grāmatā. After you saw this flood, I promise you, you would have believed it. Ja jūs apsolu redzētu šos plūdus un tās sekas, jūs bez lielākām grūtībām noticētu vēl vairāk tam, ko mēs lasām pirmajā Mūzes grāmatā. The house that we were in that had the most water, Un kad tajā mājā, kur mēs bijām, kur bija visvairāk ūdens postījis, it was almost 2 meters. Ūdens tajā mājā bija apmēram 2 metrus. You can see where the water line is on the wall. Un tur varēja uz sienas redzēt ūdens līniju, cik augsts ūdens So if bija. it's 2 meters in the house, Ja tas ir 2 metrus mājā, it means it's about 3 meters out in the street. tas nozīmē, ka tur uz ielas tiek kā 3 metrus dziļums. So your life is going to have floods. Jā, jūsu dzīvē plūdi būs. It may be water, Varbūt tas ir ūdens, it may be death, varbūt tie ir kā nāves apstākļi, kas it may piemeklē. be divorce, Varbūt tā ir laulības it may be šķiršana, sickness, varbūt tā ir slimība, but you're going to have floods. bet jūsu dzīvē noteikti būs plūdi pārbaudījumi. You thought this was going to be a nice uplifting message this morning, didn't you? Jūs domājat, šodien būs ļoti pacelājoša, iedvesmojoša vēsts. I still think it will be. Es joprojām domāju, ka tā būs iedvesmojoša. So I'm going to give you 7 scriptures today. Es jums piedāvāju 7 rakstvietas, kurās ielūkoties. And if you don't have your Bible to mark those down, maybe you'll get them off the video, or maybe we'll give them to you later. But you should have these someplace. Un ja jums arī nav līdzi jūsu bībeles, tad jūs varat vēlāk no video ieraksta šīs rakstvietas piefiksēt vai arī pajautāt, un es tās labprāt jums iedot, lai jums tās ir pieejama attālumā. The first thing to remember is that the storms will come. Un tā pirmā lieta, ko atcerēties, ir tā, ka vētras piemeklēs tavu dzīvi. Isaiah 43:2. Un Jesajas grāmatā 43. nodaļas 2. pantā. Jesaja 43:2. Kad tu iesi caur ūdeņiem, es būšu pie tevis, un caur straumēm tās tevi nepārpludinās.
Kad tu iesi caur uguni, tu nesadegsi. Uguns liesmas tevi nekaitēs. It says, when you pass through the waters, I will be with you. Un te ir teikts, ka tu iesi caur ūdeņiem, es būšu pie tevis. It doesn't say if you pass through the waters or if you pass through the flood. Tur nav teikts, ja tu iesi, ja tu dosies. It says when you pass through the Tur flood. ir teikts, kad tu dosies. You don't live in heaven. Tu nedzīvo vēl debesīs. You don't live in the Garden of Eden. Tu nedzīvo arī ēdens dārzā. You live on planet Earth. Tu dzīvo uz planētas Zeme. It's a fallen planet, Tā ir kritusi planēta. and there's always going to be floods, and there's always going to be problems. Un tajā vienmēr būs savu veidu plūdi un savu veidu problēmas. You can go through the Bible. Tu vari caurlūkot Bībeli. Daniel faced the lions. Danielam bija jāstājas pretī lauvām. Joseph was thrown into prison. Jāzeps tika iemests cietumā. Job lost everything that he had. Ījabs zaudēja visu, kas tam piederēja. The disciples all faced persecution. Mācekļi visi piedzīvoja vajāšanas. Look what happened to Jesus. Palūkoties, kas notika ar kungu Jēzu. Just because you are a believer, Un ne jau tāpēc, ka tu esi vienkārši ticīgs cilvēks. that doesn't mean that hard circumstances aren't going to come. Tas nenozīmē, ka grūtības tavā dzīvē nenotiks. It's going to come to everybody. Tās atnāks pie ikviena cilvēka. But here's the great thing. Bet te ir tā lieliskā lieta, tā brīnišķīgā lieta. He is always going to be with us. Ir teikts, es būšu pie tevis vienmēr. The last part of that scripture says, when you walk through the fire, Un šī panta otrā daļa saka, ka tu iesi caur uguni, when you walk through the water, ka tu iesi caur ūdeni. you're not going to be swept away. You're not going to be burned in the Tu fire. netiks aizskalots, tu netiks sadedzināts, nesadegs. Now, if you can't believe the promises of God, Un ja tu nevari ticēt Dieva apsolījumiem, I don't know how you can be a believer. es nestādos priekšā kādam, tad tu vari būt ticīgs cilvēks. So when God promises you something, Ja Dievs jums kaut ko apsola, it's not a maybe, tas nav var būt, it's not a possible, tas nav iespējams. it's done. It's the real thing. Tā ir patiesa, tas tā notiks, tā ir patiesa droša lieta. So if we know the storms are going to come, Un ja mēs zinām, ka pārbaudījumi, vēji, vētras nāks, the second thing is tā otra lieta ir, we need to look for those warnings. mums ir jālūko, kas ir šīs brīdinājuma zīmes. Matthew 24:42. Mateja evaņģēlijā 24. nodaļā 42. pantā ir teikts, Mateja 24, 42, mēs lasām šādus vārdus. Tāpēc esiet modrīgi, jo jūs nezināt, kurā stundā jūsu kungs nāk. Tad Mateja 24, 42. Stay awake. Esiet nomodā. He's telling us to be aware of what's going on around us. Viņš mums mudina būt nomodā par visām lietām, kas ap mums notiek. Wake up to what's happening. Pamosties, saskatīt to, kas notiek, kas norit pasaulē. That message is not just for what's happening in society and in our culture. Un tā nav vēsts, lai mēs tikai saskatītu to, kas notiek mūsu sabiedrībā, mūsu kultūrā. That message is also for our families. Tā ir vēsts arī priekš ģimenēm, It's for our churches. vēsts priekš mūsu baznīcām, draudzēm, It's for our church families. mūsu draudzes ģimenēm. It's for everybody. Tā ir priekš ikviena. We don't know when he's coming back. Mēs nezinām, kad viņš atnāks atpakaļ. We don't know when we'll be called to heaven. Un mēs nezinām, kad mēs tiksim saukt uz debesīm. But there are warnings in our lives that happen. Bet mūsu dzīvē ir kāda brīdinājuma, kas vēstī, ka kaut kas notiks. And he tells us we need to be prepared for it. Un viņš saka, mums ir jābūt sagatavotiem uz to. We sometimes think if we don't acknowledge what's going on around us, it'll just somehow slide on by. Un dažkārt mēs domājam, ja mēs tā neievērosim, neņemsim vērā, kas notiek, tad tas kaut kā tā pats par sevi paies garām un pazudīs. Sometimes he provides us an escape.
Dažkārt viņš mums sagādā izēju, izbēgšanu, Sometimes he doesn't. un dažkārt viņš to nesniedz mums. The people that were caught in this flood, Cilvēki, kas tika noķerti burtiskā nozīmē šajos plūdos, there really wasn't anything that they could do. tur viņiem nebija neko iespējams darīt vairs tajā situācijā. But there are things that happen in our life. Un tur ir kādas lietas, kas notiek mūsu dzīvēs. We see things in our marriage. Un mēs redzam lietas mūsu laulībā. Maybe a marriage counselor could help us. Un marriage counselor. Varbūt, ka laulības padomdevējs var palīdzēt mums. We see things in our business that maybe somebody else with more experience could help us with. Un redzot lietas mūsu biznesā, uzņēmējdarbībā, varbūt ir vajadzīgs kāds, kam ir lielāka pieredze, ir iespējams mums palīdzēt. I have a family member today Un man ir kāds ģimenes loceklis, ko es šodien varu pieminēt, that has a legal problem. kuram ir kādas likuma problēmas. And he's trying to figure it out on his own. Un viņš cenšas šīs problēmas risināt pats ar savām rokām, savām iespējām. He's been warned. Viņš ir ticis brīdināts, He needs to go to a lawyer. ka viņam ir jāiet pie advokāta, pie jurista. He needs to go to an expert. Viņam ir jāiet pie kāda eksperta. God places those warnings, Dievs dāvā mūsu dzīvē kādas brīdinājuma zīmes. and we need to make sure we can react to them. Un mums ir jābūt pārliecinātiem, ka mēs adekvāti, precīzi reaģējam uz šīm zīmēm. So the third thing we should remember Tā trešā lieta, ko mums ir jāatcerās, is to be prepared. ir būt sagatavotiem. Prepare ourselves for this unpredictable life that we all live. Sagatavo sevi šai neparedzamajai dzīvei, kura mums visiem ir jāsastop, jādzīvo. Ephesians 5:15 through 17. Efeziešu vēstulē 5. nodaļā no 15. līdz 17. pantam. Efeziešiem 5. nodaļa no 15. līdz 17. pantam mēs lasām šādus vārdus. Tad nu raugieties nopietni uz to, kā dzīvoja. Nevis kā negudri, bet kā gudri. Izmantojiet laiku, jo šīs dienas ir ļaunas. Tāpēc nepadodieties neprātam, bet centieties saprast, kāds ir jūsu kunga prāts. It says that we're supposed to look very carefully at how we walk in this world. Un šajā tekstā ir teikts, ka mums ir ļoti uzmanīgi, ļoti rūpīgi jālūkojas uz to, kā mēs vedam savus gaitas šajā pasaulē. Not as unwise, but as wise people. Ne kā negudri cilvēki, bet kā gudri cilvēki. Making the best use of our time, Izmantot šo laiku vislabākajā veidā, kas mums dots. because these days are evil. Kā ir teikts, jo šīs dienas ir ļaunas. Therefore, do not be foolish, Tāpēc neesiet muļķīgi, but understand what the will of the Lord is. bet saprotiet, kāds ir tā kunga prāts. These storms are going to come without warning a lot of times. Bieži vien šīs vētras atnāks arī bez brīdinājuma mūsu dzīvēs. You have to prepare by staying spiritually close in your relationship with God. Un sagatavoties tām var, tad, ja jūs paliekat garīgi tuvu savam kungam, tas palīdzēs sagatavoties. What does it mean to walk wisely? Ko tas nozīmē? Iet gudri, jeb doties caur dzīvei gudri. That's turning away from sin. Tas nozīmē griezties prom no grēka. That's turning away from problems that are just going to create more problems in your life. Tas nozīmē griezties prom no problēmām, kurām ir tendence radīt vēl lielākas problēmas jūsu dzīvēs. He gives us so much wisdom in the Bible. Viņš mums dāvā tik daudz gudrību Bībelē. And so every day we need to be prepared by going and spending time with God. Un tāpēc ikdienu mums jāiet un jāvelt laiks attiecībām ar Dievu. Every day spending time with Him and time in His Word. Ikdienas pavadot laiku ar viņu un laiku ar viņu vārdu. Because when we prepare ourselves inside Kad mēs sev sagatavojam iekšēji, and we prepare ourselves with His closeness to God, un kad mēs sagatavojam sev ar šo tuvumu viņam, we're better equipped to stay strong with Him. mēs esam labāk sagatavoti palikt stipri ar viņu. Staying strong also means being connected to a church. Un būt stipram nozīmē arī palikt saiknē, piesaistē ar draudzi, To a fellowship of believers. ar ticīgo ļaužu sadraudzībā, To people who encourage each other. ar cilvēkiem, kuri iedrošina cits citu, To people who in times of flood help each other out.
kuri, kad pienāk plūdu laiki, palīdz viens otram šajos pārbaudījumos. When we went to help those people in Beaumont, Un kad mēs devāmies uz Bolmantu palīdzēt šiem cilvēkiem, they knew we were coming from another church. viņi zināja, ka mēs esam ieradušies no kādas citas draudzes. Their church members' homes were destroyed and they were just trying to get their lives back, so they couldn't help each other. They didn't have time to help Un each other. viņi zināja, ka viņi paši draudzes locekļiem katram bija jābūt tajā, lai tiktu galā ar savu pašu mājas problēmu un ģimenes situāciju, nevarēs palīdzēt citiem. But we as other believers could come in and help them. Bet mēs kā citi ticīgie varējām ierasties un palīdzēt. And hopefully we were able to encourage them and keep them from giving up. Un mēs varējām tā visbeidzot arī viņiem palīdzēt un palīdzēt nezaudēt cerību tajā situācijā. When you're going through these bad times, Kad jūs doties šīm grūtajām situācijām cauri, sliktajām, it means so much when somebody can just say, I'm praying for you, or hang in there, stay strong. tam ir liela nozīme, ja kāds jums līdzās var pateikt, es lūdzu par tevi, paliec stiprs, nezaudē, nepadodies. When you have friends and you have others who are going through these hard times, Un ja jums ir draugi un arī ja viņi iet cauri šiem grūtiem brīžiem, you don't always have to quote them a scripture or give them advice. jums nav vienmēr viņiem jācitē Bībele vai jādod gudrus padomus. Sometimes you just need to listen. Dažkārt jums vienkārši ir jāklausās. Sometimes you just need to let them know that you're there. Un dažkārt ir vienkārši jāļauj viņiem zināt, ka tu esi turpat līdzās. You don't need to judge. Tev nav viņus jātiesā. You don't need to offer advice. Jā, kā teiks, jums nav viņiem jāpiedāvā savu padomu. You don't need to tell them about your mother who had this same disease and all of these other things. Un jums nav jāstāsta, piemēram, par jūsu mammu, kurai arī bija tā pati slimība un visām citām lietām ar to saistītām. Every situation is different. Katra situācija ir atšķirīga. And just be there for them. Vienkārši esiet priekš viņiem turpat līdzās. Unfortunately, in this life, we have to face a lot of death. Diemžēl mums šajā dzīves laikā ir jāpiedzīvo, jāsastopas ar daudziem tādām, ar nāves situācijām. And a lot of times it's hard to know what to say. Un bieži vien ir grūti domāt vai saprast, ko teikt tajā brīdī. A lot of people say, oh, that's okay. Your mother's in a better place. Un dažkārt cilvēki tā neprātīgi, viss būs labi, tava mamma ir labākā vietā. Or God must have needed an angel, so he took your child. Vai arī pateikt tik neprātīgi kaut ko, Dievam vajadzēja vēl vienu eņģeli, tāpēc viņš paņēma tavu bērnu. Those are not really helpful. Tās patiesi nav labas palīdzošas, tie nav palīdzoši vārdi. Most of the time you can just say, I'm sorry for your loss. Varbūt visbiežāk ir vienkārši labāk pateikt, man tiešām ir žēl par tavu zaudējumu. I'm sorry your heart's broken. Man ļoti žēl, ka tavs sirds ir salūzusi. If you ever need to talk, I'm here to listen. Un ja vien tev ir vajadzīgs ar kādu aprunāties, es esmu līdzās un būšu gatavs. Because even though you've gone through those things yourself, Un pat ja jūs paši esat gājuši vai neesat gājuši šīm situācijām cauri, you really can't say, oh, I know what you're feeling right now. I understand what you're tu feeling. nevari pa īstam pateikt otram cilvēkam, es saprotu, ko tu jūti, es saprotu, kā tev šobrīd ir. Just be there to encourage. Vienkārši esi tur, lai iedrošinātu šo cilvēku. While I'm on the subject of encouraging, Un kamēr es esmu uz šo iedrošinājumu tematu joprojām pie tās atrodos, we need to do more of that as a church. mums ar to ir vairāk kā draudzē to jādara. There are many people that work hard in this church. Ir ļoti daudz cilvēku, ļoti daudz un smagi strādā arī šajā draudzē. And we do very little encouragement. Un mēs pavisam maz darām no tā, lai viņus iedrošinātu. Speak up. Runājiet. Be willing to step out and say, thank you for what you've done. Vienkārši ņemieties drosmi un pasakiet šiem cilvēkiem paldies par to, ko jūs darat. I had a lady one time tell me that what a great message the pastor said that day.
Un kādreiz kāda dāma, kundze man sacīja, o, cik lielisku vēsti mācītājs tajā dienā sacīja. And I said, why tell me? Es teicu, kāpēc tu man to saki? Tell the pastor. Pasaka mācītāji. And she said, oh, I could never do that. Es es to nevaru nekad izdarīt. Because he'd get the big head. Jo viņam ir tā lielā galva, kur viņam big head. Think too much of himself. Viņš varbūt pārāk daudz par sevi iedomāsies, lepns paliks. And I said, do you understand how much discouragement the pastor gets? Un tad es sacīju, vai gan tu spēj iedomāties, cik daudz neiedrošinājumu mācītājs sastopas savā dzīvē. 1 minute of encouragement Viena iedrošinājuma pilna minūte will help with those hours of discouragement. palīdzēs atrisināt tās daudzās stundas, kurās viņš tiek pretēji, neiedrošināts ar visu to, ko jāredz, jāpiedzīvo. We have people here that come early, come in the middle of the night to get the heat going. Ir cilvēki, kas šeit, piemēram, ierodas agri no rīta vai nakts vidū, lai, piemēram, šeit nodrošinātu siltumu šajā namā. We have people that cut the wood. Mums ir cilvēki, kas kādā noteiktā laikā nāk un sagatavo šo malku, kas We have people that take the money that you give and pay the bills. Ir cilvēki, kas rūpīgi seko un tālāk mūsu kopā liktos ziedojumus uzlūko, pārlūko un tad atkal atmaksā visus rēķinus. We have people that clean. Ir cilvēki atkal, kas mums šeit uzkopj. They clean the bathroom up after you go there. Un ir cilvēki, kas iztīra pat tualeti pēc tam, kad mēs visi tur esam pabijuši. We have people that spend their time practicing for the music that they present. Un ir cilvēki, kas veltīja laiku, lai gatavotos un vingrinātos mūzikā, ko mums ir laiku pa laikam iespēja dzirdēt. We have people that spend their time on websites and videos so other people can see what's going on here and hear the gospel. Un ir cilvēki, kas pavada laiku pie mūsu sociālajiem tīkliem, pie mājaslapas, lai palīdzētu citiem cilvēkiem redzēt, kas šeit notiek un sekot līdzi. Encourage them. Iedrošiniet viņus. Maybe it's not a flood that we're talking about, Un varbūt nav plūdi, par kuriem mēs te runājam. but all of those people that are doing those jobs and many other jobs here Un visi šie cilvēki, kas dara šos daudzos darbus un vēl vairāk citus darbus, that get no pay viņi netiek atalgoti. and they're thinking no one cares. Un viņi domā, nevienam nerūp. Encourage them. Iedrošiniet viņus. Number 4, Ceturtā lieta. when these floods come, Kad šie plūdi nāk, you need to know where to find refuge. jums ir jāzina, kur atrast patvērumu. So if we know the floods are coming Ja mēs zinām, plūdi nāks, and we're prepared for them, un esam sagatavoti tiem, and now we're in the middle of this flood, un esam šo plūdu vidū, ja tā var sacīt, where are we going to find our strength? kur mēs atradīsim spēku, Where are we going to find our peace? kur mēs atradīsim mieru. Well, he tells us in Psalms 46:2. Un Dievs savā vārdā psalmos 46. psalmā un 2. pantā saka šādus vārdus. Dievs ir mūsu patvērums un stiprums, tiešām spēcīgs palīgs bēdu laikā. 46. psalms, 2. pants. Another promise from God. Vēl kāds tiešām brīnišķīgs Dieva vārda apsolījums. He is our refuge and our strength. Viņš ir mūsu patvērums un mūsu stiprums. He says he's a very present help in our trouble. Ka viņš ir patiešām spēcīgs palīgs mūsu bēdās. So he's saying he's with us. Viņš saka, ka viņš ir ar mums. When storms come, we want to find that safe place. Un kad vētras nāk, mēs bez viņa nevaram atrast šo drošo vietu. When the wind starts blowing Kad vējš sāk pūst and the rain's coming down un lietus nāk leju and lightning is flashing, un zibens zibeņo. I'm probably not going to walk out and stand in between those two flagpoles. Es pat neuzdrošinātos iziet ārā un ar tiem diviem metāla karokātiem nostātos. That's not much of a refuge. Tur nebūtu daudz patvērumu tajā brīdī. I'm going to come inside. Es nāktu iekšā. I'm going to come someplace where I'm protected. Es nāku kādā vietā, kur esmu pasargāts. God's saying the same thing, Dievs saka to pašu, that he protects us. ka viņš mūs pasargā, He's with us. ka viņš ar mums He's ir, our refuge in time of trouble. ka viņš ir mūsu patvērums pārbaudījuma laikā.
And again, he doesn't say if we have trouble, Un viņš atkal nesaka, ja mums ir grūtības. but when we have trouble, he is there. Viņš saka, kad mums ir grūtības, viņš ir pie mums. He's not just there on Sunday mornings when you're in church. Un viņš nav tikai pie jums svētdienas rītos, kad jūs esat baznīcā. He's a constant help and a constant person for our safety. Viņš ir pastāvīgs palīgs un pastāvīgi līdzās ar savu palīdzību mums. Now, he came to this earth as Jesus. Viņš ienāca šajā pasaulē Jēzus Kristus persona. And if you want to know who to believe in times of trouble, Un ja jūs gribat zināt, kam tad uzticēties pārbaudījumu laikā, when this storm is happening, kad šī vētra notiek, I'm going to believe in the guy es uzticēšos viņam, that walked on the water. kurš iet pāri ūdeņiem. I'm going to believe in the guy that just said, wind stop blowing, and it stopped. Es uzticēšos viņam, kurš sacīja vētrai klusu mierā un jūra apklusa. Who else would you believe in? Kam vēl, lai jūs citam varētu uzticēties? Who else do you know that can walk on water? Kuru vēl jūs pazīstat, kurš var iet virs ūdens? Who else can calm the winds? Kurš vēl cits var klusināt vētru? And he's probably the only one that can really touch your heart Un ka viņš patiesi ir tas vienīgais, kurš var pieskarties tavai sirdī and say, have peace and be still. un sacīt tev miers ar tevi un paliec mierā. That's who you believe in. Viņam ir jāuzticās. The fifth thing to remember, Piektā lieta, ko atcerēties, the enemy, ka ienaidnieks, whether you call the enemy Satan or the devil or the enemy, he's going to come in like a flood. un lai kā arī mēs viņu nesaukšu ienaidnieku vēlns vai sātans, viņš kā ienaidnieks plūd, ja tādēļ var tikt salīdzināts ar plūdiem, kas ienāk tavā dzīvē, lai tevi pārbaudītu. He loves when there's problems. Viņš mīl, kad tev ir problēmas. Look in Isaiah 59:19. Ielūkoties Jesējas grāmatā 59. nodaļā un 19. pantā, kur ir sacīts Jesēja 59 un 19. Tad ļaudis rietumos bīsies tā kunga vārdu un austrumos viņa godību, jo viņš nāks kā augstos krastos iesprostota strauja upe, ko dzen tā kunga dvaša. When the enemy comes in like a flood, Kad ienaidnieks savu veidu ienāk līdzīgi kā savu veidu plūdi, the Spirit of the Lord lifts up a standard against him. un kad tā kunga dvaša būs kā pretspēks tam, kas to visu aizturēs. Some translations have, there's like a river of water pushing through. Un dažos bībeles tulkojumos ir aprakstīts, ir tulkots tā, kā tā būtu kā tāda plūstoša upe, ko dzen tā kunga dvaša. And the translation of holding a standard Un tas tulkojums, kas runā par to, ka tiek turēts par kā karogs pretī vai standarts. what that means is God is pushing the enemy away. Un tas tulkojumā nozīmē to, ka Dievs aiztur attālina ienaidnieku prom. When floods come, Kad plūdi nāk, the enemy uses that to try to weaken our faith. ienaidnieks lieto to, lai vājinātu mūsu ticību, paļāvību uz Dievu. The enemy loves disorder and chaos and problems Ienaidnieks mīl, kad nav kārtība, kad ir haoss, kad ir problēmas. because he's here to destroy. Jo viņš ir šeit, lai postītu, iznīcinātu. And sometimes in our life, when one bad thing starts, Un dažkārt mūsu dzīvēs ir tā, ka ja viena lieta slikta notiek, it just kind of seems like the next thing un starts, liekas, tūlīt būs nākamā sliktā and the lieta. next thing Un starts, atkal vēl viena sliktā lieta. and pretty soon we start doubting, Un pavisam drīz mēs varam sākt šaubīties. and before too long we lost our faith. Un ka pavisam nav ilgi no tā, ka mēs sākam zaudēt savu ticību. And we don't really know whether we can believe anymore. Un ka mēs pat varbūt sākam domāt, vai mēs varam vēl ticēt. We've just given you some passages, and these are just a few scriptures Un es devu jums tikai kādas nedaudz raksturvietas, dažas raksturvietas, that tell us that we're not fighting alone,
kas atgādina mums, ka mēs neesam vieni šajā cīņas laukā. These are big problems. These are important problems. Ka tās ir lielas, nopietnas problēmas. And jā. God knows exactly what you're going through. Un Dievs pavisam noteikti zina to, kam tad tu ej cauri. But He's telling you that you're not going through these things alone. Bet viņš saka, ka tu neej tām lietām cauri vienatnē. I know too many people in my life Es zinu tik ļoti daudz cilvēku savā dzīvē, that at one time they were strong Christians sitting next to me in church. kuri kādā noteiktā dzīves brīdī kā stipri kristīgi cilvēki sēdēja man līdzās baznīcā. And then problems came into their life. Un tad problēmas ienāca viņu dzīvēs. Maybe it was divorce. Varbūt tā bija laulības Maybe šķiršana. it was a child that took the wrong path. Varbūt tas bija bērns, kas izdarīja nepareizi izvēles savā dzīvē. Maybe it was financial problems. Varbūt tās bija finansiālas problēmas. Maybe it was something I didn't even know about. Varbūt tās ir lietas, par kurām es pat nezinu, kas tur īsti notika. But they could never overcome it. Bet viņi nekad tā arī nespēja tam tikt pāri. And they felt like God had let them down. Un viņi sajūtās, it kā Dievs būtu viņus pievīlis vai atstūmis. They didn't understand these scriptures. Viņi nesaprata pa īstam šīs raksturvietas. They thought that God was picking on them. Un viņi domāja, ka Dievs izdara spiedienu, ja vēršās pret viņiem. And if you haven't learned anything today, you've learned that these floods come to all of us. Un ja neko citu jūs neesat šodien mācījušies, tad šo vienu gan atcerēties, ka tie plūdi pārbaudījumi atnāk pie mums visiem. And He truly is going to fight for us. Un ka viņš patiesi par mums iestāsies, lai mums palīdzētu šajos pārbaudījumos. In Psalms 29, Un 29. psalmā, verses 10 and 11, 10. un 11. pantā, tad 29. psalms, 10. un 11. pants saka šādus vārdus. 29. psalms, 10. un 11. pants. Tas kungs savu troni cēlis virs ūdeņiem, un tas kungs savā tronī būs valdnieks mūžīgi. Tas kungs, lai piešķir spēks vai tautai, viņš, lai svētīs savu tautu ar mieru. God is over the flood. Dievs ir virs, ja pāri plūdiem. It says that He sits enthroned, meaning He sits on the throne. He's king. Un te ar šo troni nozīmē, ka viņš ir kā valdnieks, kā kungs, kurš sēž savā tronī pāri tam visam. And He's king of everything forever. Un viņš ir kungs pāri visu un uz visiem mūžīgiem laikiem. And He's promising here to give strength to you Un viņš apsola šeit dāvāt tev savu spēku and peace to you. un savu mieru tev. Whenever you feel overwhelmed Un ikreiz, kad tu jūties aizgrābts, pārņemts ar kaut ko, and the water is so high that you can just barely breathe, un ka ūdens ir tik augsts tavā dzīvē, ka tikai knapi vien tu turpini elpot, He is above all of that. viņš ir pāri tam He joprojām. is over all that. Viņš ir virs tā visa. He is still all powerful over Viņš that. joprojām ir visspēcīgs tajā visā. It's very easy to doubt that He's there. Un pavisam viegli ir sākt šaubīties par to, vai Dievs ir klātesošs. And until you go through these things Un kamēr vien tu neej cauri šīm lietām, and you come out the other side, un kamēr tu vien neizej cauri un nenonāc otrā pusē you may šajām, not understand how He does these tu things. pat varbūt nevar saprast, kādā veidā tieši viņš, And your faith may not be strong enough right now. un varbūt tavu ticība nav pietiekami stipra šajā pat brīdī. But as He helps you to overcome these problems, Bet kad viņš palīdz tev pārvarēt šīs grūtības un problēmas, your faith is strengthened. tavs ticība tiek stiprināta. So the last thing I would give you Un tā pēdējā lieta, ko es vēlos līdz jums, is the idea that no matter how bad the flood is, un ka tā ir par to, ka lai cik arī slikti vai postoši šie plūdi būtu, no matter what it destroys, un neatkarīgi no tā, ko tā izposta, iznīcina, life is going to come back. dzīvība atgriezīsies. Things are going to get better. Lietas atkal no jauna kļūst labākas. Look at Genesis 9:13. Aplūkojiet pirmās Mūzes grāmatas 9. nodaļas 13. pantu, kur ir sacīti vārdi. 1. Mūzes 9:13, kur ir teikts:
Savu varavīksni es lieku padebešos tā, lai ir par derības zīmi starp mani un pasauli. So after the first flood that destroyed everything, Un tā nu lūk pēc pirmajiem plūdiem, kas iznīcināja pilnīgi visu. everything but except what was on that boat, Visu izņemot to, kas bija šķirstā. God made this covenant between himself and all of us. Un Dievs deva derības starp sevi un mums visiem. That when you see the rainbow, Un ikreiz, kad jūs redzēsiet varavīksni, that's a covenant or a promise between him and the whole earth. un tā ir apsolījuma zīme starp viņu un visu cilvēks pasauli. He's made that promise. Viņš ir devis šo apsolījumu mums. Most of us just light up when we see that rainbow. Dažkārt mēs vienkārši redzam tikai varavīksni, It doesn't happen all the jo time. tā visu laiku nav redzama. And again, scientists can give you an explanation for it, just like the leaves. Un arī zinātnieki šeit var dot savu izskaidrojumu tam, kāpēc tā ir redzama un līdzīgi kā par lapām. But we know why it's there. Bet mēs zinām, kāpēc tā ir tur. You are going to be kept safe in this world Jūs tiksiet turēti droši šajā pasaulē, in the hands of God. Dieva rokās atrodoties. And if he decides to take you out of this world, Un ja viņš pieņem lēmumu tevi paņem prom no šīs pasaules, he's going to keep you safe in the next world. viņš dāvās tev, turēs tev drošībā mūžīgajā valstībā, nākamajā. That's going to be for eternity. Un tā būs uz mūžīgiem laikiem. The leaves that are falling Lapas, kas krīt, have just been on that tree for a short season. tās ir bijuši pie koka tikai kādu nelielu gadu laiku, dažu gadu laikus. We're on this earth for a very short season. Arī mēs šajā pasaulē esam uz īsu brīdi. We think that our problems probably are more important than anyone else's problems. Un varbūt mēs domājam, ka mūsu problēmas ir daudz lielākas kā ikviena cita cilvēka problēmas. And sometimes we think that we're the only ones who have ever gone through these Un problems. mēs dažkārt domājam, ka esam vienīgie, kuri saskārušies ar šīm problēmām. And that's not true. Bet tā nav patiesība. God has seen all of this before. Dievs to ir redzējis jau visu daudz iepriekš, daudz ilgi pirms tam. And he's not panicking over anything. Un viņš nekrīt panikā par neko. The verse that says he sits enthroned, Šis teksts, kas saka, viņš atrodas savā tronī. that's a peaceful vision. Tā ir kāda miera pilna aina. That when troubles come, he's not walking the floor and crying and all of these other things. Kad pārbaudi nāk, viņš nav tā, kas skriet apkārt, galvas ir ķērs, kas nu būs, kā nu būs, un ir mierā. Because he knows there's a plan. Jo viņš zina, ka tajā visā ir kāds nodoms. And every one of us that are believers are part of that plan. Un ik viens no mums, kā ticīgi cilvēki, kur esam, mums ir daļa pie viņa lielā nodoma. And not only are we going to help fulfill his plan, Un ka mēs ne tikai vien esam aicināti piepildīt viņa lielo plānu nodomu, he's going to use these floods that come into our lives to help fulfill the plan he has for us. un tāpat viņš ir lietot šos pārbaudījumu brīžus un notikums plūdus mūsu dzīvē, lai piepildītu savu nodomu pie mūsu dzīves, mūsu veidojuma. Now, when I was trying to minister to those people, Kad es mēģināju kalpot šiem cilvēkiem tajā situācijā, I never said, oh, don't worry about it, it's all just part of God's plan. es nekad neteicu, neuztraucies, tas viss ir Dieva, tā daļa no Dieva lielā plāna. But in actuality, it was part of God's plan. Bet faktiski tā viss bija daļa no Dieva lielā plāna. And several of those people that I met Un vairāk no šiem cilvēkiem, ko es satiku, were already learning lessons. bija jau mācījušies kādas mācības. You know, some were saying, I've worked 50 years for cars and furniture and clothing, and now it's all sitting out there. Kāda teica, es 50 gadus strādāju smagi priekš šīs mājas, priekš šīm mašīnām, mēbelēm un drēbēm, un tās tagad tur ārā kaudzē mētās. The rest of the time I'm on this earth, Atlikušo savu dzīves daļu šeit uz zemes. I'm spending it with the people I love. Es labāk pavadīšu ar cilvēkiem, kurus es mīlu. Other people said, I thought that
I was maybe better than some of my neighbors. Kāds cits teica, o, es domāju, ka esmu varbūt kaut kādā veidā labāks nekā man kaimiņi. I went to church every Sunday. O, es dodos uz baznīcu katru svētdienu. I had good clothes. Man ir labas drēbes, ko I read the Bible. es lasu Bībeli. My furniture is nice furniture. Mans mēbeles ir jauks mēbeles. And now I look and see that we're all exactly the same. Their old furniture setting out in the water just like my new furniture. Un te es atrodos situācijā, kur mēs visi esam vienādi. Manas jaunās mēbeles ir pat līdzās, kur to cits cilvēki varbūt netik jaunās mēbeles. And I realize that God sees me as an equal to that other Un es person. saprotu to, ka Dieva acīs es esmu tieši tāpat redzēts kā tas otrs cilvēks. Not somebody that's better. Nekā tāds, kurš būtu labāks par otru. But most people said, Bet visvairāk cilvēki sacīja. I don't know why God did this. Es nezinu, kāpēc Dievs to, Why did God allow this flood to come into my life? kāpēc viņš pieļauj, lai šie plūdi ienāktu manā dzīvē. Why did all of this happen? Kāpēc viss tas tā notika? I don't know. Es nezinu. But here's what I do know. Bet es tagad zinu to, es zinu, ko es tagad varu darīt. I trust God that He knows what He's doing. Ka es uzticēšos viņam, zinot, ka viņš zina, ko darīt, ko viņš ir nodomājis. I Paļaušos. trust God as much today when this flood is in my house Es uz viņu paļaušos tikpat lielā mērā ar visu to, ka plūdi ir manās mājās, as when my house is nice and dry and I have no un problems. tikpat lielā mērā paļaušos viņai tajā brīdī, kad mājā viss ir skaisti, jauki, nav plūdi, viss ir vienkārši fantastiski. I'm going to believe that He is the same God that is so good Un es ticēšu, ka viņš ir joprojām tas pats Dievs, ka tad, kad man ir ļoti labi, when He gives me good things ka viņš man dāvā labas lietas, and when He takes those good things un away. kad viņš tās paņem atkal prom. That's the question you have to ask yourself. Un tas ir tas jautājums, ko jums ir jāpajautā arī sev. Can you believe in those times of floods? Vai jūs spējat ticēt un pieņemt, ka šādi plūdu brīži var pienākt jūsu dzīvē? Is your faith strong enough? Un vai jūsu ticība ir pietiekami stipra? If you're like me, Ja jūs esat kā es, that whole week that I was there, to visu nedēļu, kamēr es tur biju, I was thinking, what would I do if this was me? es domāju, ko gan es darītu, ja tas būtu atgadījies ar mani? How would I react? Kā es būtu reaģējis? I hope I could come through that flood Es ceru, ka es varētu iet cauri šiem plūdiem and continue to have my faith in God. un saglabāt, turpināt būt ticībā uz Dievu. And it's certainly not a sin to pray the prayer, God give me faith. Un tas, protams, nav grēks Dievam lūgt, Dievs dāvā man ticību. But it's that relationship with God that you have to do every single day that will bring you through those floods. Bet tās, ka drīzāk ir tās attiecības, ko tev katru savas dzīves dienu ir jāizdzīvo ar Dievu, lai tu labāk sagatavotos plūdiem. You can't wait till the water is coming in your front door Tu nevar gaidīt, kamēr tie ūdeņi pienāks pie tavu mājas sliekšņa, and then say, oh yeah, I heard that guy from Texas speak one un time. tad teikt, o jā, es dzirdēju to cilvēku no Teksas vienreiz par to runājām. And what did he say? Ko viņš toreiz teica? We need to be going to God every day, Mums patiesībā pie Dieva jādodas ikdienas. preparing our hearts, Sagatavojot savus sirdis, preparing our lives, sagatavojot savus dzīves, preparing for the floods that will come. sagatavoties tiem plūdiem, kas nāks. I don't know what he has in front of you for this next week. Es nezinu, ko viņš ir paredzējis tavai nākamajai nedēļai. The best I can tell you is go with God. Bet labākais, ko var teikt, dodies tai cauri ar Dievu kopā. Prepare. Sagatavojies. Look at the warnings. Uzlūko brīdinājumu zīmes. Don't panic when those floods come. Nekrīt panikā, kad šie plūdi iesāks. Sometimes we panic and do the wrong thing instead of going to the Bible and look. Un dažkārt mēs darām tās nepareizās lietas, kad krītam panikā, nevis lai dotos pie Dieva vārda, mēs varam doties pavisam kaut kur citur, kur nevajadzētu. When floods come to people in this church, Kad plūdi ienāk arī pie cilvēkiem šajā draudzē, let's encourage them.
iedrošināsim viņus, Let's help them. palīdzēsim viņiem. When I told you sometimes the best thing is just to listen, Un, kad es vienreiz jau iepriekš teicu, labākā lieta varbūt ir vienkārši klausīties. that also means when they tell you something, Kas arī nozīmē vēl kaut ko. Ja viņi jums kaut ko pasaka, that's where it stops. tas ir tas, kur tas paliek. You don't go tell your best friend about it. Tu nedodies tālāk pie savu labākā drauga, lai to pastāstītu. You don't tell the whole town about it. Jūs visai pilsētē par to nestāstat tālāk. You listen and you encourage. Jūs ieklausaties un iedrošināt. Thank you for listening today. Paldies, ka jūs uzklausījāt mani šodien. Think about what we've said today. Padomājiet, kas tiks sacīts šodien. It's certainly not my wisdom. Un tā pavisam noteikti nav mana gudrība. It's God's wisdom. Tā ir Dieva gudrība. We think about why things happen. Mēs dažkārt domājam, kāpēc lietas notiek. If the flood hadn't come, Ja plūdi nenotiktu, I wouldn't have gone down there. es nebūtu tur devies. This wouldn't have been put on my heart, Tas nebūtu ticis ielikts manā sirdī. and maybe you wouldn't have heard it. Un varbūt arī jūs nedzirdētu šīs lietas. God uses things all the time. Dievs lieto lietas nepārtraukti. Be open to Him. Esiet atvērti viņam. Please, let's stand Piecelsimies. and lead us in prayer. Un es vadītu jūs lūgšanā. Dear God, thank you so much for this scripture you've given us today. Debes Tēvs, paldies Tev no sirds par šīm rakstvietām, ko Tu mums šodien dāvāji. Help us take these words Palīdz mums ņemt vērā šos vārdus. and put them in our hearts so when the floods come, Un ieliec mūsu sirdīs, lai tad, kad nāk plūdi, we'll be reminded of them. ka mums tiktu atgādināti šie vārdi. Lord, I know some people today may be going through floods in their lives. Kungs, es zinu, ka šeit varbūt ir kādi cilvēki šodien, kas iet cauri plūdiem savās dzīvēs. And I ask that you give them strength. Un es lūdzu, ka Tu dāvātu viņiem stipru. I ask that you give them peace. Un es lūdzu, ka Tu viņiem dāvātu mieru. Help us to react to floods the way you want us to react. Un palīdz mums reaģēt uz plūdiem tajā veidā, kā Tu vēlētos, lai mēs reaģētu. Help us to keep our faith. Patiesi palīdz mums saglabāt mūsu ticību. Help us to keep our belief in you. Kungs, palīdz mums saglabāt ticību uz Tevi. We thank you now for this beautiful time of the year that you've given us. Un tā arī mēs šobrīd pateicamies par šo brīnišķīgo gadu laiku, ko Tu mums esi devis. We thank you for the blessings that you've given us. Un mēs pateicamies Tev par svētībām, ko Tu mums dāvā. And we ask you also to bless those people that have been through this literal flood of water. Un mēs arī lūdzam, lai Tu svētītu tos cilvēkus, kas tiešām burtiskā nozīmē ir piedzīvojušos plūdus. But as they come out from the flood, Un kad viņi iziet cauri no šiem nāk ārā no šiem plūdiem, no šīs pieredzes, that their faith would be even stronger. ka viņu ticība kļūtu vēl jo stiprāk. Help us this week to become more like you. Palīdz mums šajā nedēļā kļūt vēl līdzīgākiem Tev. In Christ's name we pray. Kristus vārdā mēs lūdzam. Amen. Āmen. Thank you, Olis, for translating. Lūdzu apsēdieties.